Esiet sveicināti sporta studijas aizkulisēs. Jauna nedēļa, jauna diena un jauns raidījums. Un šoreiz aizkulisšu priekšgaru pavērs Andžejs Pasičņīgs, kurš ir pēc sezonas Spānijā, tagad jau ir Latvijā. Un Lenagarā jau sāk skatīties pasaules kausa virzienā. Sveiks, Andžej! Sveiks! Kā vispār ir vasara Lenagarā jau tev sāksies? Laiks ir labs, bet īpašā laikā darbs turpinās. Vasara man jau sākās pēdējos 3 mēnešus Seviļā. Mums bija pietiekami karsts un daudz siltāks nekā šeit tagad Latvijā, bet tieši tā šosezona, kaut kā tā sezona man sanāca tāda īsti sarauztīta, līdz ar to es nebiju ne mentāli, ne fiziski noguris, tāpēc es nolēmu nekādu pauzi neņemt, jo ierasts ir to beidzās sezona, kā kurš kāds tur nezinu nedēļa, kāds divas, kāds mēnesis. Paņem pilnīgi brīvu un neko nedaru un satiek ģimeni atpūšās un tā tālāk, bet es kaut kā jūtos, ka es neesmu gatavs atpūsties, ka es nezinu, varbūt neesmu pelnījis to atpūtu un es nevēlos, līdz ar to es atbraucu uz Latviju un uzreiz nākamajā dienā sāku turpināt trenēties. Tas kā atlaidz pilnībā nedod sev. Nu nē, nu kā, ja tu esi svaigs un tev daudz enerģiju un viņi kaut kur jāliek un mājās sēdēt ar, nezinu, pēc tām emocijām, ko šosezonu piedzīvoju, tāda nu, smaga sezona bija, ar tām emocijām sēdēt mājās īsti nav jēga, tikai sevi noēd, tāpēc labāk viņus izmantot un kārtīgi trenēties. Tev sezonu, ja mēs tīri statistiski paskatāmies, viņi bija tādi kā pamerkāņu kalniņām, sākot no tā, ka tu biji komandā, kas tagad cīnās par Francijas titulu. Sezonu tu pabeidzi komandā, kas izkrita no augstākās līgas, bet jau Spānijā pašam šī pāreja, šie divi dažādi aspekti, kad tu cīnies par augstām vietām un beigās, ka tev jācīnās par izdzīvošanu. Jā, bet atklāt tās komandas salīdzina ir basketbola ziņā. Man liekas, ka tā komanda, kur izkrita, viņa bija labāk par komandu, kas tagad cīnās par medaļu. Un tās ir dažādas līgas, tas pavisam dažādas basketbolas. Es tikai esmu savā galvā daudz reizi mēģinājis, uztaisīt kaut kādu pārskatu šī sezona, lai man ir ko atbildēt, kāpēc bija tā vai kāpēc bija šī tā, un es neesmu spējīgs atrast atbildi. Vienkārši tāds interesants gads bija, un es domāju, no viņa tikai jāmācās, un esmu priecīgs, ka tāds gads bija, un viņš noteikti man daudz ko devis un daudz ko iemācījis, izprast pašam sevi. Kā rēģēt kaut kādās dažādās stresa situācijās, ka tev neiet, ka tev kaut kāda neveiksmīga līnija iet, un es tam esmu izgājis, un tagad es jūtos ļoti pārliecināts par sevi, un es zinu, ja es kādreiz dzīvē saskaršos kaut ko līdzīgi, kas man bija šogad, es zināšu, kā ar to tik galā ātrāk. Bet šī sevis izzināšana, ko tagad pieminēja, viņa tev ir tieši šajā sezonā, vai tu tomēr saredzi, ka tas posms ir bijis garāks, sākot jau paņemsim no Amerikas posma? Nezinu, līdz tam man vēl bija tāds, man nebija tāds bedrisni, kad dzīvē bijuši kopš, koš sāka spēlēt basketbolu, man tāds nebija bijis. Labi, protams, tu pieaudzi un tev galvā mainās lietas, un es pieļauju, ka es esmu cilvēks, kas no sevis prasēm var ļoti, ļoti daudz, un nekad nav īsti apmierināts ar to, ko viņš ir izrīs, pat pēc nostīt labas spēles, es nekad nesēdēšu mājās, un es neteikšu, jā, šiem bija labi. Es tikai turpināšu, uzskaitīt lietas, kas nebija labi. Un tā bija man problēma. Tagad es cenšos pie tā strādāt un saskatīt arī pozitīvo, ko es daru, un tas palīdzēs, labāk spēlēt un vieglāk dzīvot. Cik daudz tu pats sevi šādi noēdi? Tu pats piefiksēji, ka Andžejs pats jau sāk teikt, Andžejs, šis jau ir pa daudz, ka tu sāci sevi ķidāt pelnu skaisītas galvas? Jā, bet tas viss sākās ar to, ka man pēdējos 2 gadus noslēdz līgumu novembrī. Vai pat decembrī es esmu bišķiņ pa daudz pārvildes gaidot tos piedāvājumus, jo kā, tur visu laiku ļoti nestabils tas tirgus ir, tad tev liekas, ka tu noslēgs, tad atkal nekas nav, un tu pats sevi tā kā, tu esi tik ļoti procesā iekšā, kaut gan tirgi tu pats neko nevar ietekmēt, tu sēdi mājās, aģents strādā, un pa lielam tas ir no citiem cilvēkiem atkarīgs, bet tikunāt tu dzīvo līdz tam procesam, un tu sev kaut kā mentāli noedi. Un tieši brīdī, kad tev hopst, visu tu esi noslēdz līgumu, tu esi gatavs, iet spēlēt, bet tu esi paši to laiku sev tā uzvilcis, ka viss tagad es sākšu spēlēt un, es iznīcināšu un viss būs tā, kā es vēlos. Tik ļoti sev uzkurinu, ka tajā brīdī, kad tu sāci spēlēt, tu saproti, ka tas bijis pa daudz, tas vispār nav bijis nepieciešams un tu vairs no tām emocijām netiec vaļā. Un tad tu sāci meklēt atbildes un senās laikā to izdarīt ļoti grūti un tad arī es neuzskatu, ka tikai mana problēma bija šajā sezonā, kaut kā manā iekšēnē, arī komandās, kur es biju, bija ļoti daudz problēmas un vienkārši tāds visi apstākļi sakrita vienā brīdī un
Francijā traumas bija, un tas basketbols pavisam citādāks, un visu komandu veidot ar vienu spēlētāju, bet atkal pārējie spēlētāji, kuriem viņi nosacīt nav veidot, zinot, kādu uzmanību tam komandai ir uz doto brīdi, viņi cenšas izmantot atkal savu iespēju, lai sev parādītu labāk, un tad tāds haoss, un tad es aizbraucu uz Spāniju, un tur atkal sezonas laikā 22 spēlētāji izgājuši ar klubu, tur, nezinu, divi džeki palikuši no sezonas sākuma, tur kodols pilnīgi nekāds. Nu, tā kā arī traumas kaut kādas, neveiksmīgas spēles, tur zaudējumi, arī tāds bišķiņ haoss notiek, un tad tu visu gadu mētājies ar to, un tas, protams, tev ietekmē, jo, kad komandā iet labi, tad arī viss īstumā, ka tev ies labi, bet, kad vienā komandā tur savainojumi, kaut kāds stress visu laiku un tā tālāk, un tad aizies citu komandu, tu esi līdzīgā situācijā, un tev grūti atrast to savu spēli. Bet tajā mirklī, nu, tu pieminēji, tas ir grūti, bet cik grūti ir tiešām norobežoties no tā un darīt savas lietas, vai tas, nu, tas nav viens no otra atrauc, un tavs sniegums, nu, gribot vai negribot, ir pakārtots gan arī, kas notiek, piemēram, ģērbtuvē, gan kas notiek laukumā, un tad pašam, nu, vai nav iespējas tik ļoti atbrīvoties, lai varētu rādīt to, ko gan no tevi sagaidi, gan arī ko tu pats no sevi sagaidi. Tieši tā, es domāju, lielākā problēma ir tas nevis dzērtuvē vai zālē, ka tu to neesi mājās, jo ļoti svarīgi mācīt atpūsties gan fiziski, gan psiholoģiski, jo es arī biju tāds cilvēks, tagad es esmu iemācījies, ejot mājās, es turpināju domāt, ko es varēju labāk spēlē izdarīt, kā man tur labāk sagatavoties nākamajā spēlē, ko es treniņā neizdarīju, un vienkārši visu dienu sēdi stresā un neesi nost. Līdz ar to man tajā brīdī likās, ka tas ir pareizais ceļš, ka tev visu laiku jādomā par tavu basketbolu, jādomā, kā uzlabot, bet tu ļoti daudz enerģiju patērē tam. Un tad, kad tajā brīdī, kad tu atnāc uz to zāli vai uz to spēli, tu jau visu to izdzīvojis, un tevī vairāk tas nav iekšā. Tāpēc ļoti svarīgi atnākt mājās, pilnīgi atslēgties no tā un, protams, darīt visu, kas labi tavam ķermenim prātam, atpūsties, pavadīt laiku ar ģimeni, bērnu, ar suni un izbaudīt laiku. Un nezinu, aizbraukt uz pilsētu, nesēdēt arī četrās sienās, tāpēc... Bet kas ir tie daži vismaz no veidiem, ko tu tagad esi atklājis, vai arī ģimene tev ir palīdzējis atklāt, kā nu, tiešām tās domas no basketbola vai kopumā sporta novirzīt, nu, lai tu tiešām nu, neesi 24-7 tajā ritenē iekšā? Jā, nu nē, es šogad pasirādāju profesionāli, kas man palīdzēja tajā jomā, mēs parunājām, viņš pateica no malas. Tas ir sporta psihologs? Nē, tas pat īsti nav psihologs, bet ar tādu domu. Uzticamības personē? Nē, tas ir profesionāls, jā, bet un principā viņš man uzklausīja, tā kā kas tās lietas, kas ko es tajā brīdī domāju un kā es viņus mēģinu risināt, un tad viņš tā kā uzlika akcents uz to, uz tām lietām, kas viņaprāt man varētu bišķiņ traucēt šobrīd, nezinu, spēlēt labu basketbolu un izbaudīt ikdienu. Un tad es pastrādāju, un tagad es jūtu, ka esmu izsalicis galvu plauktiem un gribu ātrāk jau ķerties lēt izlasē un izbaudīt basketbolu tālāk. Bet tad var teikt, ka pēc šī NBA posma, kad tu atbrauc uz Eiropu, tu neizbaudīji basketbolu, jo šķietami, nu kāds, nu labi, vismaz kaut kādā mirklī ir tās durvis puspavērtas uz NBA, tu atbrauc uz Eiropu. Kā pats arī daudzās sarunās minēja, ka mēģinās atgūt vai pierādīt savu liederību, lai tev būtu jaunas iespējas. Bet šķietim tās iespējas tev Eiropā, lai rīt kaut kāds bija, bet tik stabili nevedās nemaz. Jo parasti liekas, ka atbrauc no NBA, tad nu, tie piedāvājumi nu, ir tik daudz, ka tev nevajadzētu noslēgt līgumu tur decembrī vai novembrī. Nē, piedāvājumi tiešām bija daudz, bet es nesaukšu neko pa kļūdām, jo esam arī tā kā ticēs tam, ko es vēlos, un es esmu gājis, man pēc NBA bija ļoti, ļoti daudz, ļoti, ļoti labi piedāvājumu, bet es tā kā gribēju palikt NBA, un tas bija mans lēmums, līdz ar to, un es nenožēlījos, tā kā es darīju to, kam es ticu, un tam, ko es vēlos, jo dienas beigās es to daru priekš sevis, es pavadu savu karjeru un visu, kā tieši es gribēju, un es tā kā mēģinu sasniegt savus sapņus, tāpēc, protams, no malas cilvēkam var likties nepareizi lēmumu pieņemt, tā tālāk, tad viņam vajadzēja braukt spēlēt, un no malas viss labāk zina. Bet atkal, ja es būtu šobrīd NBA, es teiktu, nu jā, nu, šeit Džeks zina, ko daru, un viņš pieņem pareizo soļus, tāpēc es vispār neko nenožēloju, un es nevaru pateikt, ka pagājušajā gadā Seviļā es neizbaudīju, es izbaudīju ļoti sezonu, bet vienkārši šovasar bija atkal tāda apstākļa, ka nesanāca laicīgi tikt pie tāda līguma, kādas vēlos, un sanāca bišķiņ atkal to vasaru izvilkt, un tas arī viss. Nu, un šis gads izvērtās smagāks, bet kā
kā es teicu, nu, kaut kāda daļa ir mana vaina, kaut kāda daļa ir apstākļi, bet viņa man daudz devas. Bet, ja mēs paskatāmies nedaudz, nostāk arī to, ko tu minēji par šo Francijas posmu sezonas pirmo daļu. Tu nonāci komandā ar potenciāli, nes potenciāli, bet nu, neapstrīdējam pirmo numuru Viktoru Vembanjamu. Ko tu ieraudzīji? Kas tas ir par cilvēku? Vai tas, tas hypes, ko tagad par viņu mēģinu sacelt? Vai tas ir attaisnojums? Vai kā tu to visu no malas redzēji? Tas noteikti ļoti pamatot. Visvārāk, kas pārsteidz, varbūt ne tā mēstarība laukumā vai kaut kāds augums vai viss tas, bet cik viņš tā kā gatavs tam visam un cik viņš nobriedz 90 gados ir. Es nevienu 90 gadnieku neesmu redzējis, kas būtu tik ļoti gatavs visām kamerām NBA, visam. Es zinu, ka viņš jau tagad tik ļoti labi ar to visu tiek galā, jo pa lielam katru dienu bija, nezinu, 10 NBA scout treniņos, īpašnieki, treneri, visu laiku NBA staiga apkārt ar kameru, žurnālisti viņu filmē, intervēja, tur visu zāles tiek izpārdots, nezinu, komandai nepieciešama papildus apsardzes, lai neviens klāt autobusam netiek, nu tas hypes tik milzīgi sacelts, bet viņš tā kā tik ļoti vēs uz to visu skatās, un tas bija man liekam tāds lielākais, nu ne šoks, bet es biju tā kā, nu, tas apsveicam. Jo es, piemēram, iztēlēju sevi 19 gados, nu, tas nav vienkārši. Un, viņam noteikti arī apkārt ir cilvēki, kas palīdz. Jā, viņam... Tā svīta viņam laikam ir diezgan liela, ne? Vai no malas tur daudz viņam nespiet? Nezinu, viņam tēvs blakus daudz, un viņš izskatās pēc tāda, kas saprauk, kā jātiek galā ar šīm situācijām, man liekas, viņš arī viņu uzklausa. Bet viņš arī pats, nu, viņš labi runā, viņš tā kā saprauk, kā ar to tik galā, un Es biju pārsteigts par to. Viņš tevi uztvēra arī, ka tu esi spēlējis NBA, varbūt viņš kaut ko jautā, nezinu, ar ko viņam potenciāli būs jārēķinās? Vai... Jā, mēs treniņos arī ļoti daudz strādājām. Mums sanāca spēlēt vien pret vienu, tā kā treniņos visu laiku es viņu sēdu, viņš man, tāpēc mēs tur abi cīnījāmies un atlaides viens otru nedavām, tāpēc tas bija tāds interesants posms. Varbūt atkal, kad es braucu uz to Franciju, doma bija, ka mēs spēlēsim No komanda to pat teica, ka viņi plāno mūs izmantot vienlaicīgi laukumā, ka viņš sārtā numera pozīcijā, es piektā numera pozīcijā, bet atbraucot uz turienu sākās savainojumi, tāpēc bija bišķiņ tās rotācijas jāpamaina, un tā arī viss pa lielam aizgāja uz leju. Jo es netiku pie tām minūtēm, kurām es biju reiķinājies, un kuras man bija solīts, un minūtes, kuras bija, es atkal neizmantoju, tā kā man būtu jāizmanto, un viss tā Savs gaiss, jā. Arī smags tēmas. Bet tieši tas, kā viņš arī treniņos, tāpēc viens pret viens viņa esi, nu, gan sedzis, gan arī spēlējis, cik ļoti, nu, tur ir tas talants un cik tu redzi, nu, tiksnāt to potenciālu, jo dažkārt, nezinu, tas sākuma posmas ir tāds, ka, nu, arī par to pašu Zion Williamsonu runāju, ka viņš dominēs, bet, nu, tās traumas viņam nācās. Protams, šīs lietas mēs nevaram prognozēt, bet, nu, Kādu tu redzi viņu tajā pusē? Nē, nu es ticu, ka viņš būs tas, ko no viņa sagaida, jo, nezinu, tas talents arī, tu visu saka, ka viņš nav fiziski spēcīgs, bet atkal Francijas līga. Tur ļoti daudz džeka varbūt nav talentīgi, bet viņi tik fiziski spēcīgi un atlētiski, ka NBA viņam būs tāda paša džeka pretī. Varbūt bišķiņ labāk, bišķiņ ātrāk, bet pa lielam fiziskā cīņā es nedomāju, ka viņš baigi zaudēs. Jā, viņi var iespēst iekšā šobrīd, viņš nav vēl uzņēmis tos kilodromus, bet arī viņam 19 gadi. Un, nezinu, pēc 2-3 gadiem, es domāju, viņš pieņemsies masā, spēkā un, nezinu, labi atlētiskāk, viņam īsti nav jākļūst, bet tas talents, kas viņam ir dots, tas nav uzrunātais. Ir daži spēlētāji, kam vai tas metiens vai kaut kas, tas vienkārši dabas dos talents. Un viņam tie talenti ir dot vairāk un viņš ļoti labi spēja viņus izmantot. Un arī tajās intervijās, nu, tas, ko tu minēji, viņš nu, atsvēja tādu pārliecinātu iespēju, un viņam arī Tonijs Parkers, cik saprotu, arī ir vismaz kaut kāds, ja ne mentors, tad vismaz kaut kāds padoms sniedz. Tas loks viņam, izskatās, ka viņam palīdz arī tieši šo nu, pārēju veikt. Nezinu, viss Francijā viņam, man liekas, viss viņam palīdz un bija tālāk, un viņš arī izmanto tās iespējas. Jā, bet tajā mirklī, kad pats saki, tev apkārt ir šie NBA skauti, droši vien arī daļa no tiem arī ir bijuši arī uz kādām tavām pirms tam spēlēm, kas tev bija pirms tavas NBA karjeras, vai
pašam nebija kādas sarunas, hei, kā, nezinu, kāda situācija, vai turpat nemaz tu neiesaisties tās lietas, ko... Nē, arī... bija daži, zinām, sēsas, atnācis apsveicināties, bišķiņ parunāja, bet kā uz peltēs tu nekādas sarunas neveic, tu, nezinu, sasveicinies un visu un ej tālāk. Nu, un... Jā, bet tā uzmanība un tas cilvēku daudzums bija nereāls. Tas varbūt bija pēc kaut kāds nestrakākais, bet tāds... Nu, nē, nu, kad vienkārši skaties, treniņā tā kā spēlē vienkārši tribīnas pilns, bez maz vai viss nāk skatās un filmē, un tā kā bišķiņ tāds ārprāts. Es saku, man liekas, tieši tā uzmanība varbūt viņu nē, bet pārējais Džekas kaut kā bišķiņ sit ārā no līdzsvaru, un tad tā spēle mums kļuva pārāk tāda, nezinu, ne tāda, kāda es esmu pieredzis, kādu spēlē Spānijā vai citās valstīs. Nā, ka tev visu uzmanību ir koncentrēt uz to vienu spēlētāju, tad pārējie varbūt jūtās netik varbūt nozīmīgi. Nu, tieši tā, jā, un brīžiem viņam tika dot zaļā gaisa, un, protams, viņš arī izmantoja, bet daži metieni, ko viņš izmet ļoti raki, un tad viens Džeks domā, ka, ej, es uz šeit slēdzot, viņš vēl nebija noslēgts, un man vēl kā bija solījis kaut kas cits, tad es arī tagad tā metīšu, un tad tas viss tāds pārāk individuāls basīts paliek. Bet tagad atkal skatoties viņa highlights vai spēles, viņa spēlē bišķiņ labāk basketbolu, labi arī uzreiz Viktoram bišķiņ stats tika nolaidusies lejā, bet atkal kā komanda viņa sasniedz daudz vairāk nekā, ja tikai viņš met. Jā, tagad fināli vēl rīt, bet viņi atrodas iedzinējos šobrīd pret Monako. Nu labi, tas jau bija gaidāms. Es uzskatu, par tādu klubu, kam zāli, nezinu, 2,5-3 tūkstoši spēlē finālā, tas jau ir milzīgs sasniegums. Un labi, lai viņam veicās, bet protams, Monako ir bišķiņ lielāks klubs. Ar Eirolīgas arī komanda. Nu tieši tā, jā. Atgriešanās Seviļā pie Daira un kopumā, nu, cik varbūt tev bija citi varianti? Vai Dāris teica, brauc šurp? Dāris teica, ka jāglābi viņu atkal. Nē. Pagājuši, ka tieši jūs tādā pašā situācijā jau atradāties, bet izdevās tomēr saglabāt viņu atcerēšanās. Jā, bet šosnā tā situācija bija vēl sliktāka, nekā viņa bija pagājušā zonā. Jo, kad es atbraucu, tur bija ļoti, ļoti daudz spēles jāuzvar, un tā situācija izskatījās ļoti bēdīga, un vispār tās situācijas spēlētājas sejās bija bēdīga. Nu, neviens neticēja, ka mēs spējam palikt. Un es atbraucu, jā, un pirmais man likās, ka es dodos uz komandu, kur es zinu, kā viss strādā, kā viņi spēlē, bet šī ir pavisam cita komanda, kas bija pagājušajā gadā. Dāris vienīgi tur bija. Dāris vienīgais bija, jā, bet arī nebija tāds saspēles vai tas, kas bija pagājušajā gadā, kas tik ļoti salika komandu pa vietām. Atkal mums pievienojas Džermijas Pārgo sezonas beigās, bet nezinu, kā saspēles vadītājiem, tev vajag bišķiņ, es šeit nevaru parunāt. Bišķiņ lielāk laika pavadīt ar komandu. Nu, tev jāizina spēlētāji, jāzina katra spēcīgās puses. Tu nevari ielikt komandā un uzreiz vadīt to komandu ideāli. Jo tāds ir saspēles vadītājā darbs. Un, kā tādam diriģentam. Nu, tieši tā, jā. Kad nezinu, kurš Džeks var iemest, kurš Džeks var iedankot, kuram Džekam jāiedot postā. Un kā to izmantot, viņam pagāja ilgāks laiks, kamēr viņš iespēlējās. Un atkal mums jau tas laiks nebija dots baigi daudz. Mums bija 3 mēneši tikai palikuši. Un tad, nezinu, līdz brīdim, ka viņš pats neiešā un nesamēt, viņš to komandā arī nesijūta, bet mēs daudz spēles uzvarējām, kuras tiešām, varbūt, nezinu, negaidīja, ka mēs uzvarēsim, līdz ar to mēs to situāciju uzlabojām. Un līdz pat pēdējā spēlē mums bija visas iespējas palikt, un, nezinu, nevis pēdējā, bet iepriekš, pirms pēdējā spēle, kas mums bija, Džeka bija pārliecināta, ka visu šodien uzvaram, un dodamies mājās. Nu, tā kā mēs paliekam līgā, mēs izdarījām savu darbu, labi, play-offs neiekļuva, bet arī neesritām. Un tad tā spēle ļoti, nezinu, puskomanda likās, ka ir atslābinājusies vai ticēja, ka pēdējās 5 minūtēs izlīdīs. Un tā spēle tāda samocīta bija, mēs viņu zaudējām beigās, un tad bija sajūta, nu, ka visi it's over, jo mums nākamā spēle pret Madridi vai jācer, ka tā Granāda zaudēs Hoventutam. Un, protams, beigās bija tā, ka Granāda uzvarēja Hoventutu, un mēs no plus 7, 2 minūtes līdz beigām zaudējam Madridē, un viss mums beidzies. Es nekad nebūtu iedomājies, ka kaut kas tāds ar mani notiks, ka es izritīšu no līgas, bet kā ir tā ir. Bet tajā mirklī šķietim, kad viss īrst, ir iespēja kaut kādā brīdī saglābt, vai tas jau ir tāds process, kurš iekursinās un tā atlaiba uz vai noskatīties, kā viss vienkārši iznīcinās? Nē, bet no tām brīžu, kad es ierados, viss jau sāk iet uz augšu.
līdz tam bija tas sliktākā daļa. Kad es atnācu, mēs bišķiņ labāk sākām spēlēt. Es nesaku, ka tas mans nopelns vienkārši. Nu, noteikti jau iedevi. Nu, iespējams, jā, bet arī tā spēle man tur nebija tik laba, tāpēc varbūt tas nebija tāds baigais palīgs. Bet tā spēle uzlabojās, mēs uzvarējām tās spēles, mēs sākām ticēt sev, bet beigās, nezinu, nenovaidām to līdz galam. Mārcis Štembergs ar Manresa Baxī bija arī tajā robežā. Jums bija kaut kāds, nezinu, iekšējās sarunas vai kaut kāds WhatsApp grupi, ja kā nu tur mēģināt izlīst? Izrišana ārā mums WhatsApp grupas nebija, ne. bet jā, tā arī bija ļoti svarīga spēle, ko mēs arī beigās atdevojām, un tā, ja pastāstās spēles, kas mums bija tik daudz iespējas nodrošināt savu palikšanu, bet mēs visu neizmantojām un visu, bet cik saprot, arī klubs saprot, ka varbūt kaut kādi viņu lēmumi un tā vispār situācija, organizācija bišķi nav pareizi darbojusies un varbūt ar sezonas sākumā ieliekot mazāk budžetu un tad sezonas laikā mēģinot kaut ko noslēgt, kaut kā palīdzēt komandai izlabot to situāciju, ka tas īstā nestrādā un ja startā nav sponsori, kas gatavi iedot vairāk, nu, tad arī tādas situācijas rodas. Komanda ienāca ģērt vai bija kāda skaļa toņa vai vairāk vai mazāk bija saprotama tā situācija? Nē, skaļa toņa. Tādā ziņā no kluba nekāds spiediens nebija. Viņi jau varbūt paši saprot, ka nu, kā ar tā ir un mēs daram maksimumu. Protams, mēs paši spēlētāji daudz ko neizdarījām, bet mēs daram vainot tikai sev. Un skaidrs laikam, ka tu neatgriezīsies sevi ļauj. Nu jā, diemžēl. Ļoti skaisti pilsēta. Un tā pilsēta vispār pelnījusi ļoti spēcīgu klubu būt, jo tā ir skaistākās pilsēta Spānijā un jebkurš gribētu spēlēt tur, ja būtu augstāk līmeņa klubs. Un bet nav tā, ka futbols tur pārņem visu gan uzmanību, gan arī kāds resursus? Protams, cik tā, nezinu, pilsēta varbūt 700-600 tūkstoši dzīvo, ja ir divas komandas, kas, nezinu, top 5 Spānijā skaitās un tur uz katru spēli nāk 40-50 tūkstoši. Tik mazā pilsētiņā, protams, visu uzmanību aiziet tam. Un arī šogad, nu, pēdējos divus gadus vismaz daļa budžeta nāk no futbola kluba. Kā jau ir Spānijā, daudzās pilsētās tā ir. Nu tā futbola pirmīte gan Barcelonai, gan Reālam. Tas ir pats pa sevi basketbols nav, Eiropā nav pelnošs sporta veids. Jā, tad tiek subsidēts nu, no šīs futbola programmas. Tieši tā. Tas, kas Spānijā bija raksturīgi tieši no spēles ziņas, spēles izpratnes viedokļa, tas bija to tagad tuvākais Eiropā vai vai teiksā tie spēles varianti, spēles stili, kad, nezinu, piemēram, Francijā varētu sevi redzēt vai nākamajā sezonā? Labi, pat nākamā sezonā bišķi pātra, redzēsim, laiks rādīs, bet Spāņu basketbols man ir tuvs. Varbūt tur mazāk jāsarien jālac, bet vairāk jādomā un jālas spēle. Un tāds basketbols man patīk, tādās komfortabli jūtos. Bet redzēsim, kur es būšu nākošgad. Ja vajadzēs adaptēties Francijas basketbolam, varbūt jāmēģina vēlreiz, un varbūt tas arī notiks, bet tāda sirdī tuvākais noteikti Spāņi. Nu, tagad tu esi kaut ko pamainījis savā vasaras treniņa procesa darbā, vai tas pats cikls, tas pats gan no treneriem ir arī tagad? Vai kaut kāds niansītas ir citādāk? Nē, es ticu, ka vasarā es izdaru tuvu maksimumu vispār, ko var izdarīt. Varbūt šovasar es pielieku vienu basketbola treniņu vēl klāt nedēļas laikā, lai, nezinu, vairāk metienus izmestu, bet fiziski vairāk no sevis nevajadzēju nedrīkst spiest ārā. Jo kāda ir tava tā programma, pie kā tu individuāli vasarā trenējies? Es strādāju šobrīd līdz izlases ar Mārtiņu Gulbu. Ar viņu mums ir basketbols, es vēl neesmu viens, vēl pāris žeknāk, un individuāli strādāju fizisko sagatavotību ar Ivo. Un, nu jā, es mēģinu vienu dienu būt svaru zālē, vienu dienu uz laukumu, un ierēdzi nedēļā sanāk gan. Ivo Erdmanis, viņš pamatīgi nodzene. Ivo, jā, ja viņš redz, ka es spēlēju kaut ko tur fiziski neizdaru vai neuzliec, tad mēs vasarā kārtīgi lecam, lai es būtu gatavs spēlēm. Ja tieši toreiz arī pirms NBA viņš arī, nu, arī ieminējās, ka nu, tas fiziskais, kas tev tur nodrē, nu, tas darbs, ko jūs paveicāt, viņš nu, arī ļāva tev arī kaut kādā mērā nu, pirmkārt, nopelnīt savu iespēju. Tieši tā, jo man arī tās ķermenis, ka man jāizdara, nezinu, divreiz vairāk nekā citiem, lai tā kā dabūtu to pašu rezultātu, tāpēc es esmu, nezinu, piespiests darīt tik daudz, lai es varētu spēlēt. Kas ir varbūt bijis tāds nu, nāvīgākais treniņš pīvo? Nezinu, tās noteikti Siguldas, ja jums kāds piedāvā, sakat nē.
Ja cilvēks vārdā Ivā piedāvā brauktu Siguldu, paskatiet, tad... Mēs negāsiet pa parciņām un koks neskatīsies, jā. Bet es jau pats visu laiku viņu uzvalku uz to Siguldu, nu, ka vajadzētu, bet es tam nožēloju, bet atkal tā sajūta pēc Siguldas ir ļoti labi. Tieši tagad ir beigusies NBA finālsērija, vai pašam izdodas pasakot, kas tur notiek tagad ar Denveras triumfu? Nosacīt, es neviens spēlē neskatījos no playoffiem. Kaut kā es pats savs tā kā sezonu fokusējos, un tagad sezonu beidzās, es neesmu neko skatījies. Aizgāju uz sieviešu valstsvienības spēli, pēdējo pārbaudes spēli, bet tā es neesmu skatījies basketbola grupās bišķiņ. Varbūt atpūsties no tā, un tas NBA basketbols tīri skatīties nav mans. Es nevaru pateikt, ka nav interesanti, jo ļoti daudz cilvēku skatās. Bet... Tu gribi teikt, ka ņemot vairāk arī pašam ir gan sapnis, gan mērķis tur spēlēt, skatīties NBA basketbolu nav to interesantāko laika pavadīšanas. Jā, ja man jāizvēlas Euroleague vai NBA, es noteikti skatīšos Euroleague, bet jo NBA atkal tas milzīgais spēļu daudzums, nu tu nevar kvalitatīvi spēlēt, un tā spēle varbūt brīžiem lēnāka, un labi play-off varbūt kaut kas cits un fināli, bet tā regulārā sezona noteikti. Un, tā kāds bija jautājums? Par finālsēriju vai izdevās paskatīties kaut, nu neesi paskatīties, jā, bet tu paskat... Es rezultātus paskatījos un es domāju, ka nevienam baigajā pārsteigumu nebija tagad. Man prieks, ka baltais garais neatlētis var uzvarēt un tā kā bišķiņ lauž to stereotipus, ka vajag tikai atlētīšu žekas un kam nav jāspēlē ar bumbu. Un, nav nepieciešams metiens un tādas lietas, viņš atkal parādīs pretējo, ka bez atlētisma un varbūt būdams lēnāks, tu vari tā kā, nezinu, dot to rezultātu. Nu jā, Nikolā Jokičs, nu viņš ir apspriests ne tikai par viņa darbībām basketbola laukumā, bet nu, arī par savu šo fizisko ārienu, kas varbūt nav, nu tur gandrīz ar 0% augsts, tur sešpega vēlas kaut kas viņš, bet tāpat ir to savu varbūt it kā šķietim nepilnību, viņš nav vieglas pretinieks. Tu pats arī pret viņu esi spēlējis. Jā, bet tā spēle bija bablā, un viņš vēl pēc Covid, man liekas, bija, tad viņš noteikti nebija formā. Ja tagad viņš ir formā, tad viņš noteikti nebija. Un bišķi uzspēlē, bet tā baigi atmiņām, un tas nav palicis. Bet ir kaut kas tāds, kas izceļās vispār Jokiča kontekstā? Kur ir tas fenomens? Ka... Viņš ir unikāls spēlētājs, un atkal tas ir viens no tiem talentiem. Un nav tie daudzie spēlētāji, nu es teicu, vienbā jāmagaņā būs, nezinu, Dončič, viņš viens no tiem spēlētājiem, kam nav īsti labi, es nevaru teikt, ka vienbā jāmagaņā fiziski dotumi, bet tam pašam Dončičam viņš arī varbūt fiziski neizstāst, nu, pēc superstāra, bet tas, kā viņš spēlē, un tas talents, kas viņam ir, liecina pretējo. Un, viņam iesauk ir dažs spēlētāji apvedu virtulīts, kurš... Tās nebija dzirdējis. Kurš vairāk, varbūt, nu, nešķiro dažkārt, ko viņš ēd, kas nu, šķietim tādam profesionālam atlētājam līdz kā vajadzētu būt, ka tur savs ēdienplāns un tā, ka viņš tur neliet savu tur virtulīšu piciņas vēl uz kaut ko. Nu, varbūt tas arī nāk vecuma ar laiku, tu saproti, ka tas ir svarīgi un ka tavs darbens vairs nejūtās tik ļoti labi, tad es sāc piedomāt. Viņš nevar tā pārstrādāt tikā jaunībā. Tas, kas no šī finālsērijas vēl būtiskākais, kas ir aizceļ, arī Jamals Murrays, arī šķietim, agrāk nelika uz viņas baigāt cerības, bet ar sezonu viņš ir kaut kā progresējis. Ir tev varbūt izskaidrojums, kāpēc vai kurā brīdī notiek tas lūzums? Ja godīgi pa viņas pat tik daudz nezinu, es redzēju, ka visi baigi jūt viņam līdzi, un es tikai domāju, ka viņš varbūt ir nedraftāts spēlētājs. Nezinu, kāpēc, jo tik ļoti visi izstāsts, kā atbalsta viņu un haipo viņu tagad augšā, tāpēc pēc šajā Wikipēdijā paskatījos, ka ne, viņš ir pirmā ronda piks, un tā kā viss ir likumsakarīgi, bet es neesmu sakojis baigi līdzi, un es nezināju, ka viņš līdz šiem gadiem nav rādījis baigo rezultātu, bet tas, ka viņš tagad ir izšāvis, to es redzēju. Tavs stāsts tieši NBA ir pagaidām, ar uzsvaru pagaidām ir apstājies pie 28 spēlēm. Kāds turpinājums? Ir tomēr padomā vēl mēģināt sevi pierādīt? Laiks rādīs. Es ļoti daudz dzīves. Es teicu, nekad to es nedarīšu, tur es nebūšu. To es nevēlos, un vienmēr, nezinu, tieši tas arī notiek, jā, tāpēc... Tu var teikt, es negribu būt NBA. jā, tieši tā, bet es baigi nākotnē nestos, un vienalga, kā tu lietas saplāno un kā tu vēlēsi, lai ir ļoti bieži ir apstākļi, kurus tu nevar ietekmēt, un
Tāpēc laiks rādīs, un pēc nākamā gada var uzdot jautājumu, varbūt man būs atbilde, bet šobrīd ne. Bet vismaz par interesi var pavērt priekšskatu, vai tā ir bijusi šajā laikā? Nē, nu acīm redzam, lai būtu interesi, tev jārāk labs sniegums Eiropā, un šis gads, kā es teicu, man bijis tik ļoti sarauztīts vienā otrā komandā, ka šogad nekas nav bijis. Un tās iespējas mēģināt atrast caur vasaras līgām, vai tam tu esi gatavs? Jo ir daži spēlētāji, kas pēc kādu laiku pasaka vienkārši, ka viņi to nedarīs. Vai tu esi gatavs? Nezinu, šī vasara laikam nebūs tā, bet Šī vasara nebūs tā, jo jāgatavojas izlasē, bet atkal viss ļoti atkarīgs no konteksta, ja tev komanda, tā kā tu jūti, ka viņi ļoti interesēti, ka viņiem ir pozīcija, ka viņi tā varētu noslēgt, bet viņi vēlas tev apskatīties, tas ir viens, bet vienkārši iet pie kaut kā uzspēlēt, nav jēgas. Bet tas pēdējais tevs iznāciens vasaras līgā, cik saprotu, tur it kā jau bija arī ievirzi, ka viņi te ņem uz vasaras līgu, bet ar jau domu, ka varētu parakstīt. Tu domā pie Pelikāniem? Jā. Vismaz tā bija klādiņš. Tur bija labs sarunas pēc tā visa, bet atkal tā situācija komandāja. Viņam no viņa puses būtu pat neloģiski man noslēgt. Un es pat detaļās neatrakos, kā tur izbeidzās, bet vienkārši viņam bija tā jau daudz garē. Bet tas gads arī bija bišķiņ citādāks, jo tad nebija tik daudz tās izvēles opcijas vasaras līgā, tāpēc mēs tā ielicām tajā, jo tur strādāja cilvēki, ko es pazīstu un kam es patīku, bet vienkārši tā situācija nebija un viss. Kā tagad atskaties uz šīm 28 spēlēm, kas bija nepilnu divu gadu griezumā, pirmkārt par savu iespēju, kā tu viņu dabūji? Vai tev pašam ir skaidrs tas ceļš, kā tu vispār tur tiki? Jā, un tas ceļš bija ļoti, ļoti garš, sākot to, ka es tiku nodraftēts. Tad ar tiem visiem notikumiem Filadelfijā, kad atlaida GM un noslēda citu, tad no manis atsakās. Tad es dodos uz vasaras līgu, man piedāvā to treninkam dīlu, es aizbraucu turien. Otrā dienā notraumējos, izlaižu tur mēnesi, pievienojos uz pēdējā treninkam dienu. Protams, ka tu neesi tev parādījis, tev nenoslēdz, tev piedāvā uzspēli gālīgā, tu spēlē gālīgā, cīnies. Bet labi, tur es zinu, ka no komandas bija liela interese, tāpēc viņi tā kā ļoti cītīgi man sekoja tajā gālīgā. Tad es dabūju tuvēju dīlu, un tad spēlēju tuvēju dīlu, un tad es dabūju līgumu. Nu, tas ceļš nebija īsts un nebija viegls, bet es to paveicu, un es priecīgs par to. Jā, protams, arī liels nopelns ir arī aģentam. Vai kā tu raksturo tieši šīs kādas aizkulisšu lietas, kurā mirklī tu redzi, ka tieši tas, ka aģents šī gadījumā Arturs Kalnītis ir pacīnījies, ka pirmkārt to tāda iespēja tiek dota? Nu, nē, viņš ir ļoti, ļoti lielu darbu paveic un ļoti daudz cīnījies pa mani. Un mēs nekad neesam izvēlējušies vietu, kur maksā vairāk. Mēs esam gājuši pēc tā, kas būtu pareizāk. Varbūt es nevienmēr beigās ir strādājis tā, kā mēs vēlamies, bet mēs varam likt rokas sirds un teikt, ka mēs esam pieņēmuši pareizākos lēmumus un kas uz to brīdi likušies visloģiskākie. Tur redz, ka arī ar tavu atbalstu un svētību izdevās arī aizbraukt uz Ameriku, ka tu ielaidi mūs arī pie sevis turējais sporta studijas ekspedīcijā. Aprunājoties ar komandas pārstāvjiem, viņi bija pirmkārt ļoti priecīgi par tevi un dāvi to brīd. Un teicu, jā, mēs ar šiem spēlētājiem saistam savu nākotni un netik ilgi pēc šiem vārdiem, tomēr tas nematerializējās ar sadarbības turpināšanu. Nu, viens tā ir Amerika. Bet atkal Vašingtonā, man liekas, strādāja. Es domāju, Amerika tur ļoti daudz cilvēku tev saka sajā vienu, ko patiesībā nedomā, bet es domāju, Vašingtonā bija izņēmums, jo tur tiešām bija tādi savējie cilvēki. Un es pieļauju, ka tā arī bija, bet atkal apstākļi mainījās. Komandai bija man jāatlēž, jo, kad tie visi spēlētāji slimo ar Covidu un es to stāstu kādu zinu, nezinu, es tagad tev jautāju, bet tu jau varbūt klausītāji nezinu, bet Vašingtonā beidzās tā, ka bija tur, nezinu, palikoši 2-3 nedēļas līdz tam brīdim, ka jo man bija līgums 1+1+1, tas nozīmē, ka pēc kādra gada viņi var izvēlties man paturēt vai nē. Un gāja tas gads un bija palikoši kaut 2-3 nedēļas līdz lēmumu pieņemšanas brīdim, un es un 8 vai, man liekas, 8 nevaldos spēlētāji, mēs saslimstam ar Covid. Komanda izlaida vienu spēli, izlaida otru spēli, jo viņiem bija vajadzīgi, nezinu, 6 vai 7, man liekas, veseli spēlētāji, un bija tikai 6.
Līdz ar to vienīgais loģiskais lēmums, kas viņam bija uz to brīdi, lai neizlaistu spēles un nezaudētu naudu, bija atlaist mani un noslēgt manā vietā kādu citu, lai ar vienkārši pieteikumā ierakstītu to septiņu spēlētājus un spēlētu. Un tā man tas stāsts beidzies. Tik ļoti apstākļi no malas, kas savā ziņā no teiks, bet nebija atkarīgi. Nu, tieši tā. Un, tas laiks vispār kopumā kaut kā daudziem tās karjeras pagriez uz citu pusi. Nu jā, bet atkal tas tev kaut ko, es nezinu, ko šitajā situācijā man tas iemācīja, bet tas noteikti tev, liek ļoti noderīgākam pret tādām situācijām, viņi ar laiku tev mazāk ietekmē. Bet šajā posmā, šajā brīdī gan ar treniņiem, gan pret spēlētājiem, kas tev ir bijuši pretī, tu pats guvi apstiprinājumu, ka tu tur iederies? Protams, jā, viennozīmīgi. Varbūt atkal pie tās iespējas grūti tikt, bet, kad tu ties pie minūtēm, man liekas, es viņas diezgan labi izmantoju, un tas parāda, ka tā kā tu vari spēlēt tādā līmenī, un tas nav nekas nereāls. Un šajā posmā, kas varbūt ir bijuši tādi zīmīgākie dueļi pret vienu spēlētāju, pret Embīdu vai kādu citu, kur tu pat izbaudīt mirklī, ka tu viens pret viens spēlē. Ja godīgi, man atmiņā tādu brīžu daudz nav palikuši vispār. Es zinu, ka kaut kāda spēlētāja, tur profesionāri pēc karjeras beigām uzrakst biogrāfiju, atceroties gadus, mēnešu, datumus, es neatceros pagājušo sezonu. Es tos notikumus, man tik ļoti viss miksējās tie gadi, kurā sezonā kas notika. Tāpēc, protams, mirkotas epizodes galvā, man pirmie gūtie punkti, varbūt tie visspēcīgāk atmiņā atcetušies. Bet tā, es nevaru ko izcelt. Tas ir tāpēc, ka, kā tu pats minēji, tu visu laiku analizēji, kur ir kaut kādas nepilnības vai savā spēlē vai kā citā, tāpēc vienkārši to failu dzēs ārā. Nezinu, varbūt tas ir good point, varbūt tieši tā, es visu laiku domāju par to, ko izdarīt labāk, dzenu sev tā nelielā stresā un neizbaudu to brīdi. Sanāk no visu šī posma, kas arī varbūt arī turpināsies, to atmiņā varbūt ir tikai dažas epizodes, mentāli, neesmu uztaisījis tās mentālās tās bildītes, ko tu, rakstot grāmatas. Es nezinu, kā strādāt citiem cilvēkiem, bet kā redzu, man tas ir tādā veidā. Protams, ir tas viss, ka tu izdzīvojis un tu liekas, ka tas bija ļoti īsts periods tavā dzīvē, bet ir gan kaut kāds pozitīvas emocijas, gan negatīvas un tā visa, bet kopumā tas bija tas, ko es gāju, man sapnis un to ķeksītes var ievilkt, bet, protams, es redzēsim, kā man karjera turpināsies un kā es spēlēšu, bet ja man kādu dienu būs piedāvājums, es neatteikšos. Es domāju, ka kurš ir no basketbolistiem neatteiktos. Arī Dairis Bertāns izmantoja šo iespēju. Kaut gan pēc tam viņš atzina, ka finansiāli laikam viņš zaudēja labu līgumu Eiropā, bet to savu sapnu viņš realizēja. Tieši tā, tas ir kādru, nezinu, kopš es ātu spēlēt basketbolu, tas ir tavs sapnis uzspēlēt un iet ar iespēju. Piepildīt to, tad, man liekas, nekāda nav to nemainījis, un tu to izdari, un tu saproti, kāpēc tu pēdējos 20-30 gadus darījis to, ko tu dari, un tu uzkāp uz laukumu, tu iemet, un tas, tev pārpilda ar emocijām. Cik daudz tieši tavā personībā ir, pirmkārt, mīlestība pret basketbolu, tas, ko tu izbaudi, un cik vēl ir šī kvēlā interese, novērtēt to mirkli, piemēram, kas tev ir apkārt, jo es zinu, ka daži spēlētāji, jā, ne tikai basketbolā, arī hokejā pieņemsim, kad viņiem pajautā, tu esi bijis Los Angeles Kings sastāvā un cīnies un ticies ar ļoti iespaidīgiem spēlētājiem, kas ir paveikuši milzu lietas. Jā, es uz to nekoncentrējos un pat nepiefiksēju, kādi personāži viņiem ir bijuši blakus tajā mirklī. Vai tas ir tas, kurš izbauda spēli un koncentrēja savu sniegumu, vai arī tomēr palūkojas apkārt, man tur ir Gary Paytona dēls blakus komandā. Un tādas lietas. Jā, tas doma par to, ka, kad es būšu tur kāds puses, bet kad tu esi tur, tu esi viens no viņiem visiem, un tu uz to vispār necik neieciklējies, un tas tev nekādīgi neliek citādāk justies par sevi, vai citādāk skaties to vispār spēli un situāciju, vienkārši ņem un spēlē. Un tā ir kārtējā līga, kurā tu atkārtrodies. Jā, tu esi ieciklējis uz savām lietām, kā izdarīt savu spēli un savu sniegumu labāk, un tu nedomā, ko tu esi uz laukuma vai kur tu atrodies. Tagad atskatoties, protams, es saprotu, ka es biju NBA, bet tajā brīdī esot tur. Jā, esmu Amerikā, Vašingtonā, bet man tūlīt apbrauc treniņu, kārtīgi jāpēd, un tas viss, ko domā, tu tā kā to procesu īsti neizbaudi. Bet tiks tā, no šiem personāžiem, tāds spilgtākais komandā, kas mums arī Vašingtonā bija, Bradley Beal. Cik ir tā vilkmene, pirmkārt, no tevis un no viņa? Bīls, Vesbruks arī, viņi arī var izcelt
bet ir izdevies nu, kaut šo barjeru pārvarēt, jo vismaz no malas arī vērojot, nu, katrs dzīvo savā burbulī, tīpaši arī tās zvaigznes komandā, un komandas iekšēnē it kā ir tā komunikācija, bet nu, tā baigi tā viens pie otru nepielaiž. Nē, nav tā. Es arī esmu dzirdējis, ka tā ir, bet Vašingtonā bija diezgan ok. Nu, protams, nebija tā, ka mēs katru dienu gājām visu pusdienās, bet tici, ka mēs bijām treniņu bāzē, mēs visu runājām un nezinu, turpat mēs riedām. Tā kā parunājām, nebija tā, ka katrs mēģina tā kā atdalīties un būt pats par sevi. Protams, var būt kāds, bet to noteikti nevarētu tā pamanīt. Un tieši šajā mācīšanās aspektā, vai bija kāds spēlētājs vai vairāk jau, laikam, treneri, nu, kuri tev palīdzēja pašam pilnveidoties? Vai tu pats kādam spēlētājam jautāji vai mēģināji treniņos kaut ko atcerādāt? Cik daudz tur ir kaut pretīm nākšana? Nu, es katrā komandā es pieļauju tas attīstības treneris, kas sako līdz tām statistikām, metienu procentiem, lietām, ko tu dari slikti, viņi paši to analizē, un tad viņi nāk pie tevis, vai tu vēlies pie šī pastrādāt, un tu saki, jā vai nē, un palielam tāds strādā. Protams, vienmēr tev kāds gribēs kaut ko pamācīt, bet... Bet no spēlētājiem tieši? No spēlētājiem, nē. Varbūt kaut kādas situācijas tieši laukumā, kur kaut kāda atsevišķa epizode, bet tā kopumā neviens to neko nemāc. Bet arī pēc padomu pats arī nevērsies, ja? Katrs it kā koncentrējas. Nu, nē, protams, kā garam tu ej aprunājas saspēles vadītāju, kas vada spēli, un varbūt, bet atkal tas atrisināt kaut kādas problēmas laukumā, tas nav tā, kad man būtu kaut kas jāmācās, un arī brīdī, kad es biju tur, protams, jāmācās ar vienmēr arbu nepārprotamā, bet esot tur, es biju diezgan jau labi pieredzējis, nevaru saukt, cik man bija 24-25 gadi, bet es biju paspēlējis Eiropā, man bija bijuši labi treneri apkārt, viņi man bija daudz iemācījuši, līdz ar to, nezinu, labi, es pats negāju virsū un neteicu nevienam nekāds padoms, bet tā kā galvā man bija ko pateikt brīžiem, bet, protams, man tā loma nebija tik daudz un tik liela, tāpēc es baigi tur nebāzos virsū, bet atkal ar saspēles vadītā aprunājos. Kaut ko es viņam pateicu, kā būtu vieglāk man atbrīvoties vai tieši viņu atbrīvot, un tā mēs darījām. Un individuāli treniņos papildus kaut kā izdevās strādāt, vai tur tiešām ir tādā nu, fabrikā, kur tiešām pa minūtēm viss ir, un tad lieku sekundi ir neviens nepavada? Tieši pa sekundēm varbūt tas komandas treniņš ir, bet jo tu mazāk spēlē, jo tu vairāk laiku pavadi zālē, un individuāli, fiziski, tad varbūt treniņš ir stunda, bet tu zālē 5 stundas pavadi. Tāpēc tas laiks zālē bija liels, un tas arī nogurdina, ka tu nespēlē, nezinu, pieņemsim, bija spēle, es zināju, ka es visticamāk šo nespēlēšu, es jau pirms 3 stundas pirms spēles esmu zālē, es pastrādāju uz laukumu, nezinu, stundu pametu, pasrienu, lai nezaudētu formu, un tad pēc spēles es sevi svaru zāli vēl stundu, un tad tas tā viss 6-7 stundas darba dienas sanāk. Tas ir pilni noslogot. Un tieši tā. Ir prātā palikusi kāda spēle, kurā tu izspēlējies? Nu tā, ka izspēlējuši. Varbūt negluši tā kā jaundanas līgā, bet nu tā, ka vienkārši ļāvies tam, kas notiek laukumā. Varbūt pāris spēles, es pat neatceros pret ko, bet es atceros, bija tāda spēles, ka es jūtu, ka šodien tā kā iet no rokas, kad es jūtu to spēli, kad es jūtos labi, es vispār neuztraucos, un pāris spēles bija, bet es nevaru vienu izcelt tagad. Washington tāds latviešu pielikšanās vēks, jo neielika pēc tam, kad tu ar Dāvi tur bija maiņas rezultātā. Dāvis nonāca Dallasā un Kristaps nonāca Washingtonā. Washington tomēr nu, ir latviešu. Latviešu tur mīlu laikam. Kā vispār redzi Kristapu iejūtamies tieši Washingtonā? Man liekas izcēlu, man liekas šeit labi spēlēs. Atkal es baigi. Šis bija arī gads, kad es baigi, es neziņu, skatījos, es tāds, es biju noslēgts sevī. Cilvēki nepārprot, vienkārši es fokusēju uz savām lietām, un es tik daudz nelasīju par sportu, es tik vispār daudz ziņas neskatījos. Bet no savā starpā jau sazinājāties? Jā, protams, nebija tā, ka es no kāda noslēgs biju, bet tieši tā, kad tur, nezinu, sakot visām statistikām rezultātiem līdz, tā nebija, bet es zinu, ka šī sezona bija laikam labāk nekā karjerā labāk. Nu, tieši tā, nu, tas arī, man liekas, tā ir atbilde uz visiem jautājumiem. Ieteic kādus restorāns vai kāds īsteļus uz halu? Nē, daudz nerunājam par to visu. Mēs runājam par kādiem varbūt zināmiem džekiem, kas ir palikuši, bet tā pa pašu pilsētnē. Tajā mirklī atrodot, jums, protams, jums laikam sliktākā personība, vismaz, kad tu tur spēlē bija Bīls laikam, nu tās, kurš arī ar ārpuslaukumu ir ar savu stāstu. Vai, nezinu, viņi tiešām nepielaida sevi tik tuvu, lai tu saprastu nu, to apmēru,
ar ko viņam nākas pašiem saskarties. Viens ir tas, ka Vembaņāns, ka 19 gados viņš ir jau gatavināts tajai videi, bet, nu, pieņemsim, mēs vēl tur uz vietas ar pašiem amerikāņiem. Saprast, kas ir tas, kas ir ārpus basketbola, kāpēc viņi pirmkārt varbūt ārpus laukuma izsaļās ar kaut kādām varbūt tādām nepārāk loģiskām rīcībām, un saprot, ka vienkārši tas stress un atbildība uz viņiem. Nezinu, man liekas, tas ir bišķiņ pārspīlēts. Labi, ir spēlētāji, kas tagad arī izceļās un kam ir kaut kādas problēmas. Bet man liekas, Amerika valsts, kur pārdod vienkārši cilvēku uzmanību, līdz ar to varbūt kaut kāda mēdija mēģina uzpūst bieži vien kaut kādas lietas, un pie mazākās kļūdas viņi uztais milzīgu stāstu par to, kaut kur, piemēram, Latvijā neviens pat uzmanību nepievērs nekam tādam. Es domāju, tas ir galvenais, un tas arī veido to bildi par kaut kādiem sportistiem un spēlētājiem. Protams, ir atsevišķi džeki, kuri dara daudz, ko nevajadzētu darīt, bet tā, es, ne, pavisam normāli cilvēki. Arī Ja Morants šajā sezonā tur izcēlās. Viņš izcēlās. Tur nekas nav uzpūsts, Žeks izcēlās. Jā, bet tā, tas ir laikam tās vidas viens no tādiem elementiem, ka varbūt gribas vairāk no tā basketbola pavadītā laika, no tās posmas, nu, izspiest, nezinu, varbūt netik daudz veltīt laiku uzmanīt tieši savai spēlē, bet tām blakus lietām. Nezinu, es nezinu, pēc kā viņi vadās un kā tos lēmumus pieņem. Jā, atkal es tāds lēmumus nepieņemu un es komfortabli dzīvoju, man viss ir labi. Varbūt jāmēģina. es domāju, šis ceļš nav, vai šie piemēri nav tie, kas jāpārņem to. Jā, jā. Ir īpaši esot vēl baltajiem. tas neskatīsies arī tā piedienīgi. Es saku tā domāju. Dzīvošu mierīgi. Nu, vasara dīzles krāsās pirmā iespēja kopumā vispār Latvijas basketbola valstsvinībai. Dāmas gan jau ir bijušas pasaules kausā, bet tieši vīrieši ilsēja. Cik pats jūti šo, nu, strāvojumu, kas jau varbūt jau tagad lēnā garā jau treniņos sāk parādīties, ka, nu, šis ir Latvijai tāds īpaši brīdis? Nu, labi, man liekas, hokejas mums bišķi latiņi pasaulaši tagad. Un bez bronzes varētu nebraukt. Jā, tieši tā, man liekas, arī jau cilvēkiem liekas pašsaprotam, ka tikai tā rezultāta Latvijā un tagad nekas cits, neko citī nepieņems, bet arī 3-3 basketbolus arī. Arī ar bronzi atbrauc. Jā, tāpēc. Mums jāpārsīt, Džek, bet... Tagad dāmas izlases spēlē Eiropas čempionātā, arī no turienes atradīs bronzu. Tagad saka visiem spiediens, bet, protams, izlases šobrīd ļoti labā brīdī, man liekas, atrodas gan tā emocionālā un arī, nezinu, līdzjūtēja ļoti jūt līdz vispār Latvijas sportam un basketbolam arī. Tāpēc es domāju, ka šis labs brīdis parādīt kaut ko labu, bet atkal nevar, tagad nevajag steigties un... Un, nezinu, pārāk daudz un sēdus prasīt, jāfokusēs uz katru spēli. Es tagad kā visi sportis runāju, bet tā tiešām ir, nevajag tagad plānot, kur, kas mums jāsasniedz. Un kā mēs zinām, vienmēr, kad tu esi augstākos mērķis nostādījis, tad tu nekad līdz tam nenonāc. Tas pats mēs U18, ka mums bija jādabūt medaļas, mēs nedabūjām, jo mēs tā kā baigi, nezinu, apsēsti bijām ar to, ka mums tur jābūt, bet tev tiešām jāizbauda katru spēli un jāizmanto visas iespējas, un tikai tā tu nonāc līdz tām medaļām vai vienalga kam. Tāpēc, jā, mums pēc, nezinu, pusotru mēnešu sāksies sagatavošanās cikls, un tad jau redzēsim, kāds būs sastāvs un kā mums ies. Es vēl starpā jūs esat kaut ko pārrunājuši, kaut kādas savas niences vai pagaidām katrs individuāli savā stūrītī? Un tikai tad pēc pusotru mēnešu sanāks kopā un tad jau liks kopā to puzli. Nu kā, visi džeki gaida izlases. Es zinu, ka Lomašs ir kaut ko forsēt, tagad mēģina atgrasties ieiet formā pēc pusotru mēnešu. Bet visi džeki grib spēlēt, tas skaidrs, un ir tīpaši tāda iespēja uzspēlēt pasaules kausā. Un pie tā sastāva, ko mēs varam nolasīt, ja mēs visi esam veseli, tad es domāju, mēs varam ļoti, ļoti labi spēlēt, tāpēc ļoti ceru, ka mēs būsim labākajā iespējamā sastāvā un ka visi džeki sapratīs savu lomu un darīs visu komandas dēļ. Kas tev, vismaz pašam kā arī esot kvalifikācijas ciklā, šķiet ir tā pareizās lietas un kāda risinājuma, ko bankī, ko izlasa dara, un kāpēc varbūt tik pārliecinoši un vienmērīgi stabili izdevies arī kvalifikācijas ciklu arī aizvadīt? Uzvarot arī Serbiju, Turcija, Grieķija, nu tās ir tās spēles, kurās tas sniegums, nu, parādījās arī tas no potenciālā viedokļa, ko jūs maksimāli varat iespēt. Nu, jā, bet atkal pasaules kausa bišķiņ cits, jo tas ir ilgs sagatavošanās process, tas ir ilgs garš turnieris, un tagad to, ko mēs spēlējam
kvalifikācija, tas ir atbraucis, trīs dienas notrenējies, spēlē un dodies tālāk uz sezonu. Tas bija viņa citādāk. Un banki ļoti labi māk nomotivēt spēlētājs un tādā īsā, nezinu, nedēļas kontekstā tas ļoti labi strādā. Bet es pieļauju, ka tādā ilgākā tagad kā mēnesis sagatavoties daudz pārbaudes spēles un tad vesels turnīrs, bišķi varbūt, nu, es neesmu treneris, es nezinu, bet tā pieeja būs citādāk, noteikti no viņa puses. Tik ļoti nemēģinās mūs uzvilkt, jo tas process ir garš un lai nepārdāk tev jāmāk visu, nezinu, saplānot, un tāpēc tas nav viegls darbs treneram. Bet es ticu, ka gan mēs spēlētāji tiksim ar visu galā, gan treneru korpusu tiks ar visu daļā, un mēs darīsim, sasniegsim maksimāli labu rezultātu. Francija, Kanāda, Libāna. Tās komandas, kas ir mūsu grupā. Es tagad baidos runāt, jo Dāris uzvilkās, ka viss sūdzās, ka mums smagi grupa, ka nav paveicies, es arī nezinu, ko teikt. Nu, darīsim, cik varēsim, protams, nē, ja bez jokiem, grupa tiešām ļoti spēcīga. Gan labi visi runā par Franciju un Kanādu, bet Libāna arī māk spēlē basketbolu un nevajag viņus likt malā, tāpēc nezinu, ļoti grūti prognozēt, kāda būs sastāva un kā ar komandu spēlēs. Ar Bendenu jau nesrunājis? Nē, es nezinu, viņš vismaz spēlēs, tas labs jautājums, bet es domāju, viņš varbūt fokusēsies sezonai Amerikā, bet grupa nav viegla, bet atkal, nu, mēs esam parādījuši, ka mēs varam uzvarēt lielas valsts un spēcīgas komandas, tāpēc es ticu, ka mēs būsim gatavi un izdarīsim maksimumu, un kāds rezultāts būs, tāds būs. Pats individuāli kaut ko šajā vismaz sagatavošanas posmā sev klāt esi? Ja ne pieldzis, nedaudz varbūt kaut kāds uzsvars pamainījis, tieši ar domu par pasaules kausu, kas varētu vairāk noderēt, vai šajā mirklī ar kaut kādiem pašam sev kaut kādiem eksperimentiem īsti nav ko iespringt? Nē, es sapratu, ka kas man pietrūk pagājušā sezona, varbūt pie kā es nebiju strādājis tieši pagājušu vasaru, un es sajūtu, ka šo sezonu man tas bija šīm tā kā traucēja spēlēt kaut kādu, varbūt āķu metienu, ko es pirms tam regulāri trenēju, un šo sezonu procents bišķi nolēdās. Bet es atradu risinājumu tam, ja, kad trenījos par Dembā Jāmu, man bija brītīgi augsts trajektorija jāceļ augšā, un tad es tā kā bišķi pazaudēju to metienu, citādāk viņš bloķēja visu, neiespējami pārnes pāri pat ar manu augumu, tāpēc es domāju, tas man bišķi sabojāja to procentu, bet jāpastrādā pie tā. Bet, sazīmē jāmu pret īsākiem, jā? Jāmu pret īsākiem, tieši tā. Un nezinu, vienkārši jābūt fiziski gatavam un atlikušo mēs izdarīsim tajā sagatavošanās posmā ciklā. Tā ir tā iespēja, laikam, nu, protams, visi runā, bet svarīgi nepārdegt, jo, nu, pēc tam tu aizbrauks un visu jau varbūt tu būs emociju ziņa atstājis šeit Latvijā. Un tieši tā, tāpēc saka ļoti svarīgi, ka es galvu visam pieiet un iet soli pa soli. Kristaps Purziņš rīkoja labdarības spēli. Kāpēc tur nebija? Jo šķietami... Nu, netika uzaicināts, bet... Netika uzaicināts, jā, bet no aktīviem spēlētājiem, man liekas, tikai Kristaps arī spēlēja, tāpēc... Bet tu būtu braucis vai šobrīd arī pietaupījies? Nu, nē, man liekas, labdarības spēle ļoti forša, un es paskatījos tieši, ko jūs bijāt uztaisījuši. Sižets, man liekas, ļoti interesanti. Cilvēkiem interesanti, sanāk pilns Liepājas olimpiskais centrs, jā. Un saziedā nav, tāpēc, man liekas, ļoti forša. Ziņā, tu piesika savu drafta kandidatūru nākamajai reizei. Nē, jo aicinās, es braukšu, protams. Skaidrs, kas ir tagad tev tie brīvā vai laika pavadīšanas veidi, kas tev, nu, tagad atbrauzot mājās, ir kā numur viens, kas tev palīdz tiešām pašam galvu izvēdināt? Nezinu, satikt ģimeni, vienmēr tas baigi palīdz. Nezinu, atdot bērnu vecākiem, lai var bišķiņ pavadīt laiku. Divi tā. Tāpēc, jo kā, nu, bērni arī nav viegli. Tāpēc prasa uzmanību daudz, jā, bet nē, bet ļoti forši. Un nezinu, man patīk paceļot pa Latviju, pabraukt pilsētām, tas man baigi uzlādē. Tā kā es vienmēr mēģinu sezonas laikā kaut kāds čeklistu uztaisīt, ko es vēlos vasarā izdarīt Latvijā, lai nav tā, pēc tam aizgrotot sezonu, ka es atceros, ka es gribēju to vai šito. Kas ir 2023. gadā? Es nedalīšos, redzēsim, cik daudz paspējuši, bet ir kaut, nezinu, vietas, kur gribu paēst, pilsētas, kur gribu aizbraukt. Pagājušajā nedēļā aizbraucu uz Pāvila ostu, uz trīs dienām bija bišķiņ pavēsts, bet tik un tā atpūta ir tā, ko gaida visu sezonu.
Bet es viens no Latvijas iedzīvotājiem, kuram izdevies aptaustīt arī bronzas medaļu, ko hokejisti jau šķiet, un visu Latviju jau ir pie viņas satikusi. Es kaut kā esmu apgājis ap viņu. Es ceru, ka kādu dienu varēsim savu medaļu atvest, un tad es tāpat staigāšu apkārt un piedāvāšu nobildēties citiem. Es domāju, tāds brīdis būs, es domāju, to medaļu no kakla tik viegli nedabūs. Man toši ne. Labi, Andžei, paldies tev, kad veltīja laiku, atnāca pie mums uz Aķisalu, un tad jau, lai tas vasaras darbs ar skatu uz pasaules kausu ir tās, ko arī var izbaudīt, lai nav tikai darbs, bet ka gūst gandarījumu. Protams, sviedri neizpaliks, un smags darbs arī neizpaliks. Jauši tā, paldies. Paldies. Andžejs Pasličņiks par sezonu Eiropā, par sezonām arī Amerikā un, protams, gatavošanos pasaules kausam ar Latvijas valstsvienību. Paldies, ka bijāt kopā ar mums šajā reizē sporta studijas aizkulisēs. Šo un citas epizodes varat meklēt mūsu arī Spotify platformās, Apple platformās, arī YouTube'ā un tikmēs jau nākamajās reizēs. Visu labu!